Kronvalda parkā turpina darboties audiovizuālā vasaras galerija. No Latvijas Mākslas akadēmijas pazemes stacijas skan mūzika un uz vietas tiek radīti mākslas darbi. Bet tas varēja notikt pavisam citādāk, jo sākotnējais mērķis bija jaunas auditorijas piesaista Vidzemes tirgus teritorijai. Diemžēl nesamērīgi augstā nomas, maksa un birokrātiskie šķēršļi pēdējā brīdī lika mainīt norises vietu, bet māksliniekiem pārveidot idejas. Šobrīd mēs esam situācijā, ka tieši radošā vide mākslas komūna ir nonākusi neapskaužamā situācijā, ka atsevišķi neatrisinātu birokrātisku un savstarpēju departamentu nesaskaņojumu dēļ māksla kļūst kā ķīlniece, nespējot realizēt savu sākotnējo ieceri. Koncepts galerijai ir mākslinieku rezidences, un tā ideja ir, lai cilvēki varētu redzēt to tapšanas procesu. Un konkrēti mans darbs ir saistīts ar to sarunu par laikmatiskās mākslas telpas trūkumu un par to, ka mums bija iepriekš piešķirta telpa Vegās, un mēs viņas netikām Vidzemes tirgu. Un tad es izdomāju, ka es spēlēšos ar to ideju, ka man tā telpa tika nozagta, un tad es viņu nozagšu atpakaļ. Un tad es uzbūvēju konstrukciju, kuru es pārvērtīšu par Vidzemes tirgu. Atgādināsim, ka pēdējā brīdī tika atteiktas divu Rīgas vasaras kultūras programmā iekļautu pasākumu norisē paredzētās vietas – Vidzemes tirgu un Brīvības alejā. Tāpēc publiskās mākslas izstāde, caurspīdīgā trokšņa telpa un audiovizuālā vasaras galerija tika pārcelta uz Kronvalda parku un blaku esošo mākslas akadēmijas ēku. Tas raisīja jautājums par cenzūru, birokrātiskiem šķēršļiem un mākslinieku brīvību, diskusijā pulcējot visas problēmā iesaistītās puses. Mērķis ir pavisam vienkārši nonākt pie rezultāta un panākt to, ka publiskajā telpā ir pieejama laikmatīgā māksla, un panākt arī to, ka ir laikmatīgai mākslai radīta vai pieejama telpa, kurā tai eksistē. Neatkarīgā radio Tīrkultūra audiovizuālā galerija darbosies līdz 19. augustam no trešdienas līdz sestdienai, un vizuālie mākslinieki turpinās rādīt radošo procesu. Mums jau tā Tīrkultūra vienmēr ir bijusi cieši saistīta ar to mākslas pusi. Tāpēc, ka mēs uzskatām, ka skaņa ir, protams, ka tā ir skaņas māksla, un šī te, tagad jūs fonā redzat, ir DJ sets. Cenšamies izveidot tādu tā kā Rīgas savējo komūnu, skaņa baudītāju komūnu. Tas ir internet radio, skaņa 24/7 katru dienu, bet tad mums ir pa laikam, reiz par reizē mēs ieejam kādā telpā. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņas, Latvijas televīzija.